Re! Viss ēters ir te! Iedvesmojoties no izcilās latviešu tekstilmākslinieces Sedītes Pauls Vigners unikālā rokudarbu un izveidotajiem pasakainajiem kroņiem, Latvijas radio kori mākslinieciskais vadītājs Sigvards Kļava sadarbībā ar četriem komponistiem Mārtiņu Braunu, Valtu Pūci, Jēkabu Nīmani un Edgaru Mākenu radījuši jaunu muzikālu stāstu Koronetes. Tas pirmavots Sedītes brīnišķīgie vainadziņi. Viņos jau ir iepītis kaut kāds ārkārtīgi, ne tikai liels skaistums, bet kaut kāds tad liela skaista formula. Lai rakau kaut kādu tomēr tad jaunu pieredzi, mēģina kaut kā radoši un muzikāli parunāties ar galvas segu, ar vainadziņu, ar koroneti. Tas ir 80 galvas rods, pats pirmais kronas meistro. Brīnišķīgi, un cik man zināms, visi šie te kroņi ir tikai no dabīgiem materiāliem, no stikliņiem, perlītēm. Sacakot, man liekas, tas ir vienkārši brīnums. Tā ir arī tā iedvesma bijusi komponistiem. Mēs pasūtījām jaunu darbus, jaunu mūziku četriem komponistiem. Mārtiņš Brauns vēl toreiz bija, un Valtam Pūcem, Jākabam Nīmanim un Edgaram Mākenam. Un tā tās 16 jaunās dziesmas radās, un tagad šodien tad beidzot notiek tas rezultāts. Grāmatā Koronetes Edītes Pauls Vigners darinātos 80 kroņus vārdos ietērpus no Rikstena, bet fotogrāfijās Valdi Sošiņš. Kroņus skatūs uzmirdz video projekcijās. Savukārt Latvijas radio kora rindās īpaša loma uzticēta aktrisei Gunai Zariņai caurvijo četru komponistu muzikālo stāstu. Es jau arī izvēlējos tādas drusku abstraktākas un tādas vispārīgākas tēmas, kā piemēram, nu, kaut vai fināla gabals neaizmirst mani. Mēģinam neaizmirst lietas, cilvēkus un svarīgas būšanas. Man liekas, ka nevar nodalīt mūziku šeit no tā skaistā godājuma Edītes Pauls Vigners darbiem. Man kārtējo reizi ir jābrīnās par Sigvārdu. Viņš prot uzburt no šķietvam pilnīgi nemuzikālām lietām, nu kā no kroņiem, no tiārām, tādu muzikālu brīnumu. Tas kopējais vijums, tas vainags, tas kronis, simbolizē kaut kādā mērā to, kā mēs ļoti tā kā augstam, un tas ir nu, tāds skaistums, pērļains un dzinterains, un arī jūtās tīrs un ideālistisks. Pirmizrāde mūzikas namā Daila vēroja Aneta Lesīte un Cintars Spriņas no Latvijas televīzijas.